pirmie kadri no mūsu brauciena. Tā, šitas jau ķekavas avot. Resnā jau dzer kaut kādu poku sulu uz lāpās. Guļava tā vēl nav atšaknīsies, ka ir pamodusies. Šitas var tik stumi mūlī. Nu, Armit, cik tālu vēl jābrauc? Tādā 950 līdz 900 km. Netrāpīgi. Mums ir baigais bingo iekrīts. Tu uzliku kartē tagad. Ir 777. O! Oh. Mūsu jaunākais nāk. Tikko visu McDonald's izēdz, viņš teica, vairāk nekas neesot palicis. Varam braukt tālāk līdz nākamam McDonald's. Parīs, es varam braukt? Varam braukt. Lūk, pa kādiem laukiem mūsu te armija ir ievedis. Ir kāds attaisnojums tev, pa kādiem laukiem tu mūsu ved? Nebūt nav. Tuvojamies Slovākijas robežai. Te tik pastāst, kā jūties? Šeit? Jā, te mums daudz etiku ir, kā jūties? Kā, viegls brauciens? Nē, man aptika, jā. Šīs pietiek? Vēl tikai 6 stundas, būsim galā. Ko visiem labrīt, esam beidzot sasnieguši Ungāriju. Teiksim tā, ka nebija tik viegli, jo uz Slovākijas pusi. Nu, tiešām, kad kilometri 400. Braukšana bija vienkārši nenormāli lēna, jo visu laiku mazi celiņi, visi lielie ceļi paliek pa malām. Tad beigās vakarā iebraucam Ungārijā, sākam rakstīt mūsu mājas īpašniekam, ka pēc pusstundas būsim, bet jūs jau rītā būsiet. Izrādās tiešām, tā vakarā kaut kādīgi uz ātro sākam meklēt, kur dzīvot un uz dulu atrodam viesnīcu un viesnīcu mums atrod uz lūk šādām mājiņām. Labrīt! Labrīt! Kā gulēji? Normāli. Es jums gājus varu aizstēt, tikas labi. Beidzot, ja? Labrīt! Labrīt! Kā var gulēt tik ilgi? Un pastāst, kā vakardienas picis? Aizbraucot picās? Garšīgas bija? Tur visi bija ciet. Kormī man nepamodināja. Es nezinu, ko viņš tevi nemodina. Galvenais kāžu krāls panāk. Ej, tu mūs! Vispār pagulēt nevarēju. Kā gulēji? Labi. Es krācu? Es aizirdēju. Tas ir labi. Nu, ko aizējam apstīties? Redzējāt, kā dzīvo Džeki? Ejam apstīties, kā dzīvo Džusis. Varēsiet novērtēt. Kam ir lielāks bārdaks, Džekiem vai Džusē? Tuk, tuk. Es taču teicu, pastīsimies, kam ir lielāks bārdaks? Džekiem vai Džusē? Nu, bet protams. Džekiem nemazām uz visiem kopā. Nemazām nav tik daudz mantu, vai uztaisīšu tādu bardaku. Kā gulējāt? Ideāli. Labāk nekā pusciņā. Nu, domāju gan. Sasvēries? Sasvēros. Cik svars? 59,200. U tebā vies? 52 или 51,900, то так и так. 56. Tu priekšā paskaiti arī? Tātad 32 valstis piedalās. Nu, sēvēs neesmu. Nav. Resnas ir tikai, es varētu pateikt, kas, bet nu labi. Es esmu Resnas. Tu jo ar saviem 96. Esam noparkojuši mašīnu, atraduši savus apartamentus. Apartaments izrādes mums ir tieši pretī tam lielveikalam, kur mēs nesen ēdām. Atbilst savam nosaukumam Family Deluxe apartaments. Lūk, garš koridors. Pirmā mums ir vanas istaba. Ķestas kaut kāds lamājās? Jā. Nav atslēgts, viss labi jau. Tāpēc Ungārijā nekur nav atslēgts, tu toties.
Pa kam tā vajag? Pēc tam nevar aizstāt tūlāt un vēl. Apriekš kam? Ja tu esi atbraukusi astoņi kopā, znaši viss? Likam gulēt. O, šitas ir skapis? Jā, tas ir genais. Vai tas vienkārši izskatās tikai? Vai īstenībā jā, labs. Iedegās pat gaismiņas mums. Ai, tu nenāc. Leldi, ja tu šito skatīsies, es tev iesaku, šitais ir labs skaps. Prasī varam, vajag. Visbēdīgākā istaba tā ir mums ar Elvi. Tāda galīgi tāda neinteresanta. Galīgi tāda neinteresanta. No mūsu loga toties redzam visus tenisa kortus. Čempioni iznāk. Mums tagad tā, kurš dabūna medaļu, tas pirmais drīkst iznāk no mājas. Visūdīgākie no beigām nāk. Jā, nu jā, tiem vēl nav medaļas. Šodien trešā diena Ungārijā. Vienīgā mums brīvā diena. Tad tie, kuri ir pelnījuši, un tiem, kuriem vairs nav jāstartē, tie var atļauties šodien braukt uz termālajiem baseiniem. Sveicu latviešus Ungārijas termālajos baseinos. Vovo. Tagad ievelc dibeni tagad no aizmugas, ka iesim. Iesprūduši nemāk pāri ceļam tik. Kāds jau kaut ko te bildē. Tu neaizsardz visu pili tur. Nu armi īstās kaut ko par šo pili, tu esi salasījies. Pūķa Drakulas pils, jā? Pūķa Drakulas pils ražojam 42 gads. Pirms mūsu ēras. Pieši jūtu, ka tu vispār nerobīji fišku. Te īstenībā Šreks dzīvoja. Šrekene. Sijona tajā tomī atradās. Vakarā obligāti atbrauksim tu bildi uztaisīt. Varam atļauties beidzot atpūsties. Atbraucām uz Mikolči Topoļči, vai kā tas sauc? Topoļči Miškoļči. Topaļini pū, žārāji jūļ! Apkārt. Kas tur ir? Kaunā, visi tie koki. Galvenais tie koki. Visi seglis un prievis tikai, ne? Kas pa kokiem? Tev eglis!
Es domāju, ka šito filmu mēs varēsim National Geographic notirgot. A, kungs, kas pa kokiem. Jā, es varēšu diviem notirgot. National Geographic un to tur, tas Animal Planet. Ronis peld kaut kāds cilvēku vēdīgais. Divi ūdens ķeskas. Īstenībā jaunajā Animal Planet raidījumā mēs pastāstīsim par ķesku dzimtas diviem tukuma novadniekiem. Kā viņi ir izdzīvojuši kopā ar dinozauru nomiruši, bet ķeskas izdzīvojuši.